esmu Runcis Zābakos! Pupas no zupas! Hei, milzi! Gribi redzēt, cik jau trimus! Grācijas! Leģendas nekad nemir! Runcis Zābakos, tu esi beigts! Man ir 9 dzīvības! Un cik no tām jau esi iztērējis? Nē, Runcim Zābakos nevajag dublieri! Re! Re! Kaķis vienmēr nokrīt uz kājām! Re! Tev atlikusi pēdējā dzīvība. Mamma Luna vienmēr meklē kādu klēpja kaķīti. Neesmu klēpja kaķītis! Esmu Runcis Zābakos! Vairs jau ne? Miau! Au! Tas ir pinklis! Ak, nē! Šis ir personāls podiņš, Pinkli! Tas ir tavs podiņš! Tad lūk, kā labā slava gaista! Tu neizskaties kā Pinklis! Nu, tu neizskaties pēc kaķa! Īs atmaskojums! Esmu terapijas un vēlies pakasīt punci? Ciets, nē! Tie jau klāt! Zelta matīte un 3 lāču blēžu ģimene! Liec viņā runāt! Piedod man, dārgā! Mēs meklējam leģendāro Runci Zābakos. Varbūt ir... redzēt? Kas tās Runci Zābakos? Viņš ir es! Oh! Parasti man vēl ir zobens. Tas ir tāds vērķis, kas pieder pie lietas. Ak, tā! Ķer to kaķi! Dzīves vai miris mums tieši der! Galvu mednieki! Kitie pūkķepa! Tev jāpalīdz man! Kad vienas ar tevi sasienos, viss noiet greizi! Forši! Vēl viens grupas biedrs! Esmu runča terapijas suns! Nekādā gadījumā! Beidzot! Tev vajag terapiju! Man vēl jāiemācās, kā to dara! Dzīves aizzib gar acīm! Lūdzu, žēlistību, Runcim Zābakos! Espresso! Runcis Zābakos pēdējā vēlēšanās. Es tev neticu! Tici man! Tev jātic viņam! Ieskaties tajās acīs! Un tas būtu kas jauks? Un ar ķepām! Vai man izdodas? Beidz! Tu tikai velti norausi bruku! Drīzumā kinoteātros!